spritīgs eksperiments. Višķi vairāk ūdens daudzumu, viena teikana ir 830 vati, otra teikana ir 2,2 kiloti. Viena bišķi jaunāks, šitā ir ļoti vērts teikana. Tagad mēs šitā 830 vati ieliesim tieši pēc vatiem puse 415 ml. Ieliesim. 415 ml, jā. Tas ir beņonu klāzi 20 gramu līdz maliņai. Tie ir. Tā ir. Tas ir ēdamkarote, 10 grāmi, un teikarote, 5 grāmi. Tā, tas ir precīzi. Oi! Un tā, un šeit jēlē iekšā litrs un 100. Tā. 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 Viens. Divi. Tur rāda visu litru rāda. Mēģinās smagais. Viņš ir likam jābūt. Viņš jau nerāda pareizi. Viens. Tā, pieci. Tā, jā, tomēr viņš kļūdās. Šis nedaudz pareizi. Tā, te ir 40 gram. Viens. 80 gram. 80 gram. 80. 90. Un 100. Un 100 gram. Litrs 100. Mēs izslēdzam vienlaicīgi. Ir tagad laiks. Tagad ir laiks. Tā. Bigzēsim čai. Bigzēsim čai. Balzams ir vēl. Nu jā, balzams ir. Man kāds, man ir iesnes klepus. Klepus nav. Iesnes tāds. Pārā ļoti augsts ir. Mīnus 5 grādi, mīnus 5 grādi, 17. Nu jau tagad būs 17. Janvārs, otrdien, 2020. Gads. Tagad mēs pasīsimies, kurš. Super. Tā. Čais. Pirmīt ir mazāk pus no tā, un izslēdzās šis pirmais, izslēdzās. Ārā pirmais. Šis bija, jā. Es domāju, nu varbūt pa maz ūdens viņš pārāk izslēdzās. Ja parasti es tik maz ūdens nevairs, lejas, nu tā lai iekšā, jā. Kas būs par šādu ūdens daudzumu? Varbūt tagad būs labāk. Viss, es esmu ciet, viss klāt. Tā, ko mēs varētu pieliet. Mājā ir pauza. Alkohol patēriņš. Nu kāds. Tas sanāk 20 gram. Uz glāziņu. Vismaz.
tas ir eksperiments, par eksperimentu. Un tas ir par vai nekur pat. Ir tās, ka viņš tik un ilgs jūs. Tā. Vienlaicīgi, ja viņi neatsvēsies, tas fakts, viens ātrāk, viens lēnāk. Ja viņi atsvēsies vienlaicīgi, tas būs baigais brīdums. Te ir 400 grāmu, un te ir litrus, tad te pārbīs litrā. Tas pēc jaudz attiecība uz vatiem, cik viņš patērē, tas ir vienāds proporcija, tad jaudz. Tas var teikt, ir 5 milimetri. 5 ml uz vata. 5 ml uz vata. Nebūtīt, jo arī ir tāds, jā, ir kāds temperatūras atslēgās. Viņi ir uzkarsēt, viņi ir bišķi pavārīt, jā, viņš kaut kā atstāsies vēlāk. Bet, nu, tādā ziņā, nu, konsistence jau tuvojās. Tā kā es tik daudz ūdeni varu, man tomēr liekam, tas ir būtiski. Būtiski, nē, vispār, šis, nu, ir kur gadīt, uz maz daudz viņš nav būs ātrāk, īstenībā, uz ātrumu ziņā. Bet, zekonomis, atlaidās pirmais atlaidās. Tas vēl nav uzvārējies. Tas vēl nav uzvarījis. Nicā. Tas ir uzvarījis. Nu, slēdzis vēl. Nu, nu. O, arī. Un to arī viss apsveicam.